Daugavpils novada izglītības iestāžu pedagogi un vadītāji skolotāju dienas priekšvakarā pulcējās svinīgā pasākumā, lai kopīgi atzīmētu labi padarīta darba svētkus. Skolotāju dienai veltīts svinīgais pasākums ir neatņemama novada tradīcija, kuras laikā tiek suminēti skolotāji, kas velti sevi jaunās paudzes izglītošanai. Daugavpils nodomes priekšēdētāja Janīna Jelinska savā uzrunā norādīja, ka skolotāja arots ir ļoti grūts, kurā ir nepieciešams prast būt pacietīgam, saprotošam un jāprot atrast risinājumu visdažādākajās situācijās. Es gribu jums novēlēt izturību, pacietību un enerģiju. Un es jums gribu novēlēt arī to radošo garu, kas ir jūsos, lai viņš tikai plaukst, zeļ un zied. Un jo jūs vairāk paši plauksiet, zelsiet un ziedēsiet, tad ziedēs arī jums viss apkārt. Gan bērni ziedēs, gan arī pati skola. Un mūsu novads arī ziedēs. Skolotājs esmu pārliecināta, nav parasti cilvēki. Būt par skolotāju bez šaubām ir sūtība vai nolemtība, jo liktenis tik atbildīgu un grūtu darbu uztic garā stiprākajiem un dvēselēs bagātākajiem cilvēkiem. Kas spējīgi būt par iedvesmes un jaunrades avotu, kas ir aicināti saglabāt sevī un savos audzēkņos, vēlmi palūkoties aiz apvaršņa maliņas. Skolotāja dienā tika sveikti 5 šogad pensionējušies skolotāji. Viena no viņiem ir matemātikas un fizikas skolotāja Ināra Miglāne, kura par savām otrajām mājām sauca Vaboles vidusskolu un Līdzgales pamatskolu. Sajūtas ir divējādas. No vienas puses tā kā ilgojos, jā, no otras puses atkal mājas rūpes ir mazliet vieglāk tikt galā. Tā kā es redzu, ka pa televīziju runā par skolotāju algām, par skolotāju ikdienu, tad tā kā liekas, ka manis tur trūkst. Bet tā, kad ieraujies mājas solī, tad, nu, laikam, kad labāk ir mājās. Bet jūs nākat varbūt apciemot savus skolēnus, kolēģus? Nāk skolēni pie manis, nāk, jā. Mana klasīte ļoti bieži atnāk pie manis ciemos. Nu, bieži varbūt ne, bet kad viņiem sanāk laiks. Un mani aicina vienmēr manā dzimšanas dienā, viņi mani sveic, mana klasīte Vabolē. Nu, neaizmirst. Jā, un kolēģi arī mēs sazvanāmies, ieskrienam viens pie otra. Pasākumā tika suminēti arī 9 jaunie speciālisti, kuriem šis mācību gads ir pirmais novada izglītības iestādēs. Par savu motivāciju strādāt skolā pastāstīja Lāču pamatskolas jaunie pedagogi. Apmaksa ir būt kopā ar bērniem, mācīties no bērniem, jo tu, kad tu ar bērniem to dzīvo. Un prieks redzēt, kā bērni izaug no klases uz klasi. Un tas ir, man patīk. Man arī patīk bērni. Tā kā saku jau sporta skolā, pats esmu arī pabeidzis sporta skolu. Visu laiku bija saskarsme un kontakts ar jauniešiem, nu, ar pusavi, nu, savu vecumu bērniem. Un tāpēc arī nezinu kaut kā. Esmu pieradis visu laiku kontaktēties ar bērniem, nu, savu vecumu un arī jaunākiem, kad mums bija dažādas grupas sporta skolās. Un tā jāizgāja, ka izdomāju, kāpēc, lai neturpinātu tālāk sporta nozarē, nu, jomā. Un izdomāju, ka vajag iet uz Daugavpils universitāti. Turpinot pagājušā gada aizsākto tradīciju, ar apbalvojumiem sveic arī tos skolotājs, kuri šajā gadā svin 25, 30, 35, 40 un 45 skolotāju darba gadus. Tāpat tika godināt arī 6 darba stāžu jubilāri skolu vadībā. Skolotāja diena jau ir tā reize, kad laikam varbūt aizdomājamies par mūsu profesijas nozīmīgumu, jo dienā laikam steigā un risinot dažādas problēmas, laikam tik bieži vien nesanāk tā par to padomāt. Varbūt, ka skolotāja diena un izlaidums ir tas tāds savdabīgs pārdomu laiks, kad nu, tiešām varbūt aizdomājies, ka ir jauka šī profesija. Kā jau gadu desmitus, Svedbank sadarbībā ar izglītības pārvaldi apbalvoja labākos pedagogus ar mērķi apliecināt skolotāju profesijas nozīmi. Šogad par Svedbank balvas ieguvējām kļuva Vaboles vidusskolas fizikas, matemātikas un ekonomikas skolotāja Veneranda Kucina un Špoģu vidusskolas angļu valodas skolotāja Eva Vovka. Skolotājs tika uzslavētas par atvērtību inovācijām, māku skolēnos radīt interesi par mācību priekšmetu, kā arī novērtējot skolēnu sekmi uzlabojumus un sasniegumus. Būtībā es atbraucu, nu, sakarā ar to, ka 25 gadi ir skolā nostrādāta Vaboles vidusskolā, un tas Svedbankas apbalvojums, tas bija pārsteigums. Jebkurš tāds moments, nu, sagādā
gandarījumu un prieku un tiešām rodas it kā vēl jauns spēks un lielāks spēks atkal strādāt un griba strādāt. Protams, tas bija liels pārsteigums, es vēl tagad esmu šokā. Vairāk jau es darbojos ar projektiem ar skolēniem. Man patīk iesaistīties ārpus skolas dažādos pasākumos, komēnijus, tvīnīgs. Tagad mums ir jaunais Eiroskola, Strasbūras parlaments, un tādas vairāk ar mazajiem bērniem. Jā, es mācos drusciņu to Valdorfa pedagoģiju pielietot, jo es kursos iegūstu kaut ko jaunu, un tad mēģinu izmantot, eksperimentēt uz bērniem. Pasākuma noslēgumā muzikālu sveicienu skolotājiem veltīja Nīcgales pamatskolas absolvente mūziķe Dināra Rudāne. Elza Timšāna, Gunts Kaminskis, Latgales reģionālajai televīzijai.